Jo, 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 mani mazie dr... Nu, ko? Es esmu dabajops! Вы сейчас орать долбоёб, я полицию вызову, ты понял? Спасибо большое! Да, на здоровье! Tavu DJ tu nopietni vai kaut kas nav kārtībā? Tik daudz grēku tev laiks doties pie mācītāja. Tu spēlē uz iedomātu set, skrečo plats. Koks pa daudz vai prāts noskrais no trases? Vis... Kā tev ir pats, savs vārds pats, jo viņš te būs kaut kāds, kas būs labāk teicis, ja te būs kā tev, ko teiks, bet Uldor. Tas ir suri mokri, bļet, ja te būs kā tev. Te būs kā tev, yes, te būs visu jūsu dzīve. Bet Uldor, pamācies no dzīves, ko... Dabūs no policijas, padupsīti. Un es parūpēšos, lai šis sots būtu maksimāls, kāds ir pieejams. Kāds ir maksimāli pieejams sots. Par to, ko Kristaps sarunāja... Opa! Mamuļika! Ejo!